liekamies pūstīpēs. Iedod sēks, piesūtos ar sūdām sogu un viss flash track! Oh yeah! Uztaisam iesūtos ar līnāks, tāpēc hop, slāk. Zāvatīs pie zāvatīs. Baigais baigi, pie kā. Ho! Ho, what the fuck? Ok, iedod lujām, hop, pagriezieni. Tā tev, vien puķi. Labi. Bremzēt mācēties, ja? Jā. Šantībēm un šķirā. O, iemācēt. Labi, nu tad vēlreiz upēcam, tikai ar nujātām. Nedrīkst tā te arī tā te tupies uz katru, ja? Jābūt tā nedaudz. Bet nedrīkst būt tā esi tā stabi, ja? Tur ir kompromis. Un, viens, un divi. Un kāņi pienāk klāt. Labi. Es izbraukšu pusi aplīt un pēc tam jūs jūtīgais skatīties. Un, viens, divi, līdām, izbaudām, vūūūū! Daudz metrus! Daudz, viens, divi, otru! Nu, tad kalpa priekšu laidzat un satiekamies šeit, visarlīt. Jūs visi esat noteikti redzējis, kāds slēpotājs parādīs, kāds te. Jādabū rokas no šīs stāvumi kopā, ja? Būtēsam tā rokas priekšā satvēlēs un tam ķermenis pieskrāt skabatām. Pieskrās kabatām. Šeit, jā, super. Rokas ir. Un jādabū kājas no šīs stāvokļa. Šeit, bet jābūt uz slēpīs tā. 1, 2, 3, 4, 5. Uz slēpīs. Pamēģinām. Varbūt jums sanāk tā foškā slotājuma. Foksam citā rokas. Bet mūsu neciem cilvēkā, bet atkal tā. Un noslabojam tad pie viena aplītā. No, Aleksandrs. Labi iet, jā. Īsti var nodemonstrēt to te uz katru. Mēs pasīkam. Uz ātrumu? Jā, jā, uz ātrumu. Es nevaru apsolīt. Hop uz katru. Vien, vien, vien. Hop uz katru. Slēpīti, jā. Kā pienāk lāc, atspēriens ir. Nesnāk. Lāc, nu tas sekojiet man. Laižam. Uz katru. Hop. Tādēļ mēs visi pie kalna braucam pa trasiks līdz kalna apakšā. Nu, Aleksandra, aizbrauk sapli? Jā. Lielu apu brauk? Jā. Tad šeit. Tur būs tāds 3 kilometri un tad būs atpakaļ tur stadionā. Красиво. Yeah.